Dienā, kad esam Smeceres silā, laikapstākļi sportistiem ir nelabvēlīgi. Lietus nerimst, trase ir slapja un slēpes neslīd. Biatlonisti cīnās sprinta distancē, attiecīgi vīriem 10 km, sievietēm 7,5. Lielākā mūsu cerība, Renārs Birkentāls, pieļaujot tikai vienu kļūdu šaušanā, ierindojas 11. Vietā, taču pats ar savu rezultātu nav apmierināts. Svarēja vienmēr varo labāk. Šodien arī jā, šaušana bija ļoti laba, teikt, šodienas atstātiem. Bet, nu, jā, trasē diemžēl nejūtos tik labi, tāpēc arī šodien varbūt nesanāca tik labi, kā gribētos, bet jā, nu, nevar teikt arī, ka slikti. Darīju visu, ko varēju un atdevu visu sev trasē. Un kā konkurenti? Labi, ļoti spēcīgi, es teiktu. Šeit ir arī vāciešiem, frančiem un jā, diezgan spēcīgi konkurenti. Sprintā arī izšķiras, kuri 60 labākie sportisti nodrošinās savu vietu iedzīšanā. Tāpēc par savu rezultātu īpaši priecīgs ir Imants Maļina. Ļoti apmierinās, sanāca sašals pēc sodiem. Es ļoti labs panākums tiešām. Bet šodien ļoti smagi apsakļi, smagā trase. Slēpes var teikt neslīd. Jā, visur ūdens. Nu, konkurenti ātri, protams, bet es centījos pasēdēt aiz muguras kādam. Dažiem sanāca, dažiem ne. Starp sievietēm labākā latvieta ir Sanita Buliņa. Pieļaujot vienu kļūdu šaušanā, paliek 16. Esmu priecīgi, ka es izšauju. Redzam, tagad arī pūš vējš. Piešaudēs trāpījos, kad ir gandrīz bezvējš. Tagad pirmā atbrauc šaucavīta darība bezvējš, tad nekādas regulācijas nevajadzēja veikt. Un līdz ar to arī bija labi sanāca izšaut. Šodien ir ļoti slikta slīdamība, lai to bija arī jārēķinās. Es jūtu, ka katru hopli tas tempis krītas un krītas. Ar šīm sacensībām sev Eiropas mērogam pieteica arī viens 16 gadus jaunā Madara Vecskalniņa. Individuālajā distancē viņai izdevās uzrādīt labāko laiku starp latvietēm, taču sprintā palika tikai 73. Vietā. Ir diezgan liels stress, diezgan liels spiediens, jo tās ir mums pirmās sacensības, nezinu, ko sagaidīt. Šodien bija ļoti grūti, trešdien bija daudz vieglāk. Tā bija pirmā diena, tāpēc pasākas svaigumas un atslabāk nobraukt. Šodien arī bija ļoti slapja trasa. Sacensības noslēdzās svētdien ar iedzīšanu. Birkentālam izdevās noturēties desmitniekā, taču 5 kļūdas šautuvē Maļina atstāja 48. Pozīcijā, bet Buliņa arī ar 5 kļūdām 21. Vietā. Kopumā sacensības visveiksmīgāk aizradējušas Francijai uz piedestāla kāpjot 6 reizes. Izcīnītas 3 sudraba, 1 bronzas un 2 zelta medaļas. Ramons Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.